Lai spriestu par to, kā papildināt Vidzemes turisma objektu piedāvājumu, padarīt to vēl pievilcīgāku un daudzveidīgāku apmeklētājiem, uz pieredzes apmaiņas semināru Mārcienes Muižas konferenču zālē bija pulcējušies viesunamu saimnieki, amatnieki un tautas daļamata mākslas lietpratēji. Šis tā kā seminārs varētu būt arī ļoti labs piemērs, kā mēs vēl ko jaunu varētu mācīties arī jau no esošajiem amatniekiem, un varbūt kā šīs idejas arī savā novadā varētu pārņemt un šo labo praksi izmantot. Mūsdienu turistam apceļojot Muižas parkus apmetoties viesunamos prasības ir augušas. Tāpēc īpašnieki raugās, kādus papildus produktus apmeklētājiem piedāvāt. Semināra dalībnieki uzklausīja viens otra pieredzi, dalījās veiksmes stāstos. Bieži viena ir ļoti mums Latvijā ļoti skaistas un ir īpaši Vidzemē šīs Muižas un parki, bet reizēm pietrūkst kaut kāda pievienotā vērtība. Un turismā tas ir ļoti svarīgi, kad turistam ir arī kaut kāds tas papildus produkts, ko viņš var tikai apskatīt šo te Muižu vai parku, bet var arī pats kaut ko var līdzdarboties. Īpašu popularitāti turistu vidū iemantojuši amatnieku darbnīcu apmeklējumi. Iespēja tikties ar pašu meisteru, pat pašiem pielikt roku amatniecības izstrādājumu tapšanā. Semināra dalībnieki apmeklēja un savām acīm raudzīja, kā darbojas Madonas puses amatnieku, Ilonas Roštokas filcēšanas darbnīca un Jāņa Seiksta keramikas ceplis. Daudzi jau grib arī darbnīcu kā tādu apskatīt, jo meisteri jau interesē. Nu, pārsvarā lielākai daļai, kā kurš meistars dzīvo, kā strādā, kā iztiek, viņš vēl sakot visādi tādi arī netradicionāli jautājumi, un tas nemitīgi mainās. Savukārt Piebalgas porcelāna fabrikas saimnieks uzskata, ka veiksmīgākais piedāvājums rodams sadarbojoties nevien viesunam īpašniekam un amatniekam, bet arī turisma asociācijām un vietējām pašvaldībām. Tikko mums bija tādā jau tāda nopietnas pārunas ar Jaunpiebalgu, tātad Vestpiebalgas novads ar Jaunpiebalgas novadu, par tādu turisma stratēģiju, kā veidot to virzību visu, teiksim, tuvākajiem gadiem. Ja? Un šim jautājumam gan uzņēmēji, gan pašvaldības ļoti pievēršās un mēģina teiksim, attīstīt to visu lietu. Bet tas ir viss kopā jāveido. Novembra seminārs par Vidzemes amatnieku pieredzi un veiksmes stāstiem turisma produktu attīstībā norisinājās Vidzemes turisma asociācijas un sadarbības partneru Gulbenes novadā Ļeņingradas reģionā Krievijā un Repinas novada pašvaldībā Igaunijā kopējā projekta par zaļā kultūras mantojuma saglabāšanu un attīstību ietvaros. Un ir viens no pēdējiem pasākumiem 18 mēnešu ilgajā projekta norises laikā. Projekta ietvaros ir aizvadītas pieredzes apmaiņas vizītes, semināri, turisma izstādes un citi Vidzemes zaļo kultūras mantojumu popularizējoši pasākumi.